Kosmēns? Jā, es esmu. Baigi tumšs? Ļoti, ļoti tumšs viss ir. Ar kaut kādu gaismu aizmugurē dabūt. Vienu kaut kādu lukturīgu iesaku. Varbūt tur jāsēž vienkārši. Nē, nē, šitā ir ļoti labi, tāpēc, ka mums aizmugurē notiek rosība. Tas par daudz ko liecina uzreiz. Šitās saucās balagāns? Jā, šis ir balagāns. Jau kaut kas sāk spīdēt. Jā, šis ir ļoti labi. Var viņu atmest šajien kaut kādu? Šitā te uzre... Vēl vairāk. Vēl vairāk. Bet jau ir, jā, jau mēs redzam, ļoti labi. Tā, pagaidu. Romantika uz 10. Vēl vajag gaismu? Vēl vajag gaismu, jo vēl var dabūt gaismu aizmugurs, būtu ļoti labi. Apgaismas objekti būs šeit. Okidoki, varam mēģināt kaut kādu test drive, test drive. Kuzmič? Jā. Varam sākt. Nu jā, kas šovakar jūties? Nu, tā kā es šeit esmu jau trešo reizi, es šeit jūtos ļoti mājīgi, varētu pat teikt, ka nu, esmu iepazinuši šo vietu, lai skaulam. Kas ir šī vieta? Es iznāju nesen lasīju grāmatu Jelgava 94, man šķiet, ka šī ir Jelgavas metāla kultūras, tā kā tāds pagarinājums nākotnē. Respektīvi, turpinājums. Jā, tu varētu teikt vienkāršākiem vārdiem. Un ko tu šodien šeit dari? Mums ir sadarbība ar grupu Rīts Tiens. Mums jau ir veiksmīgi viņi iesākusies vairākus iepriekšējos pasākumos. Vai tā nav brīnišķīga grupa? Viena no manām miļākajām grupām īstenībā Latvijas skatuvē pēdējā laikā. Jā, tik atraktīvi un vienmēr ir uz ko paskatīties. Tas ir ļoti jauk. Starp citu, vai jūs esat šodien ieturējusies? Ir bijis gadījums. Bija tāds gadījums, jā. Ko jūs šodien aizdājat? Jūs runājat par šķidrā vai par cietām ielām? Sāksim ar cietām. Jā, bija. Bija šašliks. Ok. Un bija arī zivtiņa. Ok, ļoti labi. Un, protams, tur ir salātiņas. Nu, kā jau tas pienāks? Vai jūs kaut ko arī, teiksim, uzdērāt, lai atmiešētu to visu? Nu, man bija tā laime baudīt situāciju, kad vīrietis kāds pārstāvja uz sauc. Un šoreiz tas bija šis brīnišķīgais krievu dzēriens. Ko gan ikdienā bieži nebaudu, bet šoreiz bija patīkami. Tādēļ, es zinu, ka tas nav pieņems parasti, bet vai es varu jums palūkt, pateikt kādu skaistu tostu, vai jūs zinu kādu tostu? Tostu. Ah, nu, jā, jau tā, tas... mēs varam saskaidrināt. Iedzersim par tautu draudzību. Par tautu draudzību. Jūs bijāt raidījumā Copa bez Andžika un Makša. Šī ir sērija par to, kā Rīta Stienis Ļeņingrada un Crystal Sound System dodās uz Balagānu Jelgavā. Un mēs jau esam klāt, lai Dievs svētī Balagānu. Man nav superīgās brīvas.